Tieši tā, pirms 15 gadiem šeit bija liels zemiņu lauks, bet tad motokros entuziasts Ēriks Pīlādis nolēma veidot mototrasi. To viņš izveidojis savas mājas pagalmā. Savukārt idejas bieži vien dzimst mājas virtuvē. Šīs sacensības ļoti smagi nāca, bija ļoti daudz jāizdara. Un tai pašā laikā, kad viņas paies, tad mēs runāsim sāļu skaitu rudenī. Kā tad ir sanācis? Mototrases veidošanā Ērikam palīdz viņa komanda, taiskaitā viņa sieva Lilita un meita Inga. Viņa savulaik 5 gadus brauk uz pasaules kausā motokrosā sievietēm. Inga startēja ar šo motociklu, to savukārt savā garāžā remontēja viņas tēvs. Tagad gan Inga braukšanai met uz mieru, bet ar lielu azartu iesaistījusies saimniecības un mototrases darbos. Viss ir jāpaudzē vēl foršāk, un lai cilvēkiem prieks atbraukt šeit ne tikai braucējiem, bet arī skatītājiem, lai viņi var atpūsties, lai izbaudītu vidi, vietu. Jā, kaut kā tā, lai tā trasa ir atšķirīgāka nekā. Lai viņi atšķirās, lai viņai ir savu odziņu. Lai tiktu līdz pasaules čempionāta organizēšanai, Ērikam ar savu komandu bija jāsakārto infrastruktūra, energoapgāde, skatītāju vietas un citas mazākas lietas. Viens no infrastruktūras uzlabojumiem – trases laistīšanas sistēma. Pie kalniem ir izveidoti ūdensvadu izvadi, tur ir pieslēgti hidranti ar vadību un elektromagnētiskiem vārstiem un radio vadību. Un tālāk ir virzemes daļa, ko mēs redzam šeit, tie lokanie pievadi, caur kuriem tiek padots ūdens uz sprauslām. Grozīšanos iespējams ir laistīšanas sektorus ieregulēt. Šeit ir divas skrūves, tad viena, otra, ar kuru iestāda sektoru, cik daudz vajag nolaistīt. Dien pirms sacensībām Ērikam daudz dažādu rūpju. Telefons ir karsts. Savukārt sportisti jau ieradušies trasē. Beļģiem jāapspēj izveidot jaunu blakus vaļu priekšējo korpusu, citiem jāpielabo tehniku vai jāuzceļ komandas nometne. Tad klāt arī vakariņu laiks un trases apskate. Es esmu pārliecināts, ka šis pasākums šogad būs labāk organizētais, labākais čempionāta posms pasaulē. Sacensību diena ir klāt. Pīlādžu mototrasē pirmo reizi pasaules čempionāts blakus vaļu klasē, kā arī kvadraciklu cīņa Eiropas čempionātā. Pa lielam mēs esam ļoti daudz izdarījuši organizēt sacensības. Un stress un pārdzīvojums un lietas ir jāsakārto. Un pasaules čempionāts kā tāds, pasākums kā tāds, viņš nāk kā vilnis virsū. Un tad visas tās nesakārtotās lietas, visas viņas lien ārā un traucē strādāt. Un tā bija liela, liela problēma. Gal galā viss ir vislabākajā kārtībā un uz starta kvadraciklu braucēji. Fire! Pīlādžu trasē kārtējo reizi lieliski startē kopvērtējuma līderis Edgars Mēnģelis, pārliecinošu uzvaru pirmajā braucienā. Visi var vienādu aprilaiku uzdzīt, un nav neviens tāds elements, kas būtu ļoti grūts, un visi var visu izpildīt, un līdz ar to izvēršās ļoti tū braukšana un sacīks sīva cīņa trasē, jo apdzīt īsti nav kur, un tad viss cīnās un forši. Ilgi gaidītās blakus vaļu sacensības beidzot ir klāt. Arī šeit Latvijas faniem prieku netrūkst. No starta līdz finišam pirmā ir nīderlandieša Etienne Baksa un mūsu Kaspara Stupeļa ekipāža. Uzreiz aiz viņiem Beļģija Jāna Hendriksa un Elvija Mucenieka duets. Redzēsim, kā būs otrs brauciens, bet viegli nav šitai mājas trasi, tik daudz fani sanākuši ir un ceru, ka otrais brauciens būs tāds pats vēl labāks. Starp braucieniem blakus vaļu klasē nav daudz laika, lai atgūtu spēkus. Šitā procedūra jādara redzis vienmēr pēc kārtīgas slodas, jo sirds jānomierinas, uzkāpt tik uz riteņu bija nemaldos kaut 140 puls, un tad jau kāds 110 ir. Jā. Tā kā jānolaiž lejā, ir jānomierina sirsniņa ir, un jā, 10-15 minūtes atlaisties, un tad jāgatavojas jau otram braucienam. Elvijs Beļģijā strādā ļoti labi, trenējas ar pilnu atdevi. You were good.
Baksas tupeļa ekipāža gan dod priekšroku atraidušai. Kaspars ir lielisks sportists. Viņš pilnīgi noteikti ir labākais kantētājs pasaulē. Kamēr blaksvaģa klases braucēji atgūst spēkus, tikmēr kvadriciklistiem jau otrais brauciens. Pirmā brauciena uzvarētājs Edgars Mendjels pēc starta otrais, drīz vien viņam izdevās apdzīt līderi un izvirzīties vadībā. Taču tad nācās izstāties kvadraciklam plīsus ķēde. Neveiks, tā to var nosaukt. Tehniskais sportavējs izpildījās visā savā krāšnumā. Līdz ar to kvadraciklu klasē neviens no latviešiem diemžēl neiekļuva labāko trīniekā, bet visu iespējams labot blakusvaļu klasē. Šoreiz tupeļa ekipāža pēc starta otrā. Pirmie savukārt ir Hendriks un Mucenieks. Drīz vien gan Baksas un Stupels viņiem tiek garām. Gal galā Baksas ar Stupeli lieliskā stilā uzvar arī otrajā braucienā un arī divu braucienu summā. Nu labi, jā, bet otrais brauciens nebija tik viegls kā pirmais. Nu, bija tiešām jāpasvīst, lai varētu izcīnīt to, ko izcīnījām. Un, tagad esam pa vienu punktu lielajā kopvērtējumā priekšā Frančiem. Un, jā, nu, tāds bija mērķis. Nu, lēnā garā un iesim tā līdz čempionāta beigām. Centīsimies. Pirmais pasaules čempionāta posms blakus vaģiem Pīlādes trasē aizvadīts godam. Trases saimnieks Ēriks Pīlādes tik tiešām ir piepildījis savu sapni. Esmu laimīgs. Paldies! Skatīšos nākoties šeit! Erik, tās mēs laikam saucam par laimes asarām. Es nevaru parunāt.